Šodien esmu atbraucis uz Gulbeni, lai safilmētu jaunus virtuālos braucienus tieši priekš šīs pilsētas. Tā kā, ja mācies braukt Gulbenē, noteikti izmanto šo iespēju. Tas tev palīdzēs daudz ātrāk sagatavoties braukšanas eksāmenam. Bet tagad skatīsimies, vai man izdosies pārspēt Signi un beidzot uzvarēt pirmajā pilsētā. Gulbeni mēs pabraukājām, nofilmējām kādus 6 jaunus virtuālos braucienus. Tā kā tie, kas mācās braukt, noteikti izmantojiet viņus. Par cik šī ir tāda diezgan vienkārša pilsēta, tad es domāju, ka mēs brauksim tikai 10 minūtes. Es uzņemšu laiku un, ja Signe pieļaus jau kādu kļūdu, es domāju, ka pat neieslēgtu virzienvadītāju. Okay, labi. Ja, tad viņa tajā gadījumā zaudē. 10 minūtes, manuprāt, tas ir, nu... Tas ir diezgan, mazs, jā. Nu, tas ir mazs laiks, lai tu neuztaisītu nevienu kļūdu. Lai tur nav kaut kāds nepareizs stāvoklis, kaut kur baigi pa tālu aizbrauc, nu, ja tur saprāt robežās, tad vēl okay. Okay, labi, beigināsim. Un tad uzdevums būs tāds, ka zaudētājiem būs jāēd viņa pretīgākais tā kā ēdiens, kas viņam visvairāk negaršo. Ronaldu gadījumā viņam ļoti negaršo sushi siltie. Es zinu, citi varbūt neticēs un liksies, ka tas ir fake, bet es tiešām man negaršo viņam sushi. Viņam tiešām negaršo sushi. Es esmu divas reizes mēģinājis ar lasi, un tas ir pats vienkāršākais, lai lasi man garšo, man tiešām paliek pat slikti. Tā kā, nu, priekš manis vistrakākais droši vien būs siltais sushi. Jā, okay. Nu, tā kā, ja es zaudēju, tad es ēdu silto sushi vienu gabaliņu. Vienu gabaliņu, tā kā? Nu, labi. Tur būs pēc tam traks vēl. Okay, es to negribu. Un man pretīgākais, man liekas, ir tie zivju konzervi, kur ir tā kaut kāda, es pat nezinu, kas pa zivi, bet tādos kumosos, pa darādu. Un man liekas, vēl asakas iekšā un kaut kā tomātu mērce vēl uzlieta pa virsu. Un viņa tāda cieta un... Mēs vēl varēsim kaut ko tādā atrast. Man liekas, krimčikā ir, bet nu, es kaut kādā ziņā, kaut kādi konzervi, bet kaut kas, jā, man ļoti nepatīk. Un, bet tad sarunājām, cik kaut kāds, es zinu, karotītes? Nu, karotīti. Ja tev viens sushi, tad man tā kā viena karotīte. Nu, trīs karotītes. Sushi jau ir liels sushi. Nu, šitā. Divas karotītes man tā kā jāpēdē. Bet divas normālas ādami karotītes. Jā, divas karotītes. Okay. Tā, tad es uzņemu laiku, pārbaudīsim, jo visas kameras mums strādā, visi mums ir ok. Uzņemšu timeri. Un timer mēs sāksim tik līdz, kā mēs izgriezīsim pa labi ārā. Ok. Ja? Tā, kur man tā timers? Nu viss, man timers ir gatavība. Jā, tad mēs varam braukt. Viss ir ok, es pilgu visu. Jā, es pilgu. Pārbaudu, jo pēc tam regulēties nevarēs. Tā ir. Nu, tad mēs kristājumā brauksim pa labi. Viss sākas taimērs. Sākas taimērītis. Tā kā brauc prātīgi ātrums tev. Nebūs... Cenšos ievērot trajektorijas. Jā. Nu, atkāps viņu, protams, bišķīt droši vien ņems ar šo mašīnu. Tāpēc, ka pārāk liela. Bet, nu, pārējais gan ir jāskatās. Mēs esam otrā reizi šeit, tu vēl visu virtuālās braucienas skaties. Iesaikti, kā mūsu. Man bija pirmā reizē braucienas, es visu neatceros. Nu, kā tev šķiet?
Nē, bet tev tagad liekas vienkārši pilsētas sajūta. Nu, cik mēs braukām, nu kāds vienkārši, bet ja man skatās, nu burtiski uz pirkstiem. Rokas arī skatīšanās. Oh my god. Es negribu sushi uz. Cita drešana, tad domā, o, es gribētu apēst sushi. Gribētu viņu vienkārši. Bet cikā es pēc tam to konfliktu ēdīšu. Viņš vienu gabaliņu apēdīs. Un es pēc tam ēdīšu to konfliktu. Nē, tā kā tev izdevīgs, izdevīgs izaicinājums. Krustājumā mēs brauksim pie kreisa. Tas ir te? Jā, tas ir šeit. Tā, man bija... Kurka brauc, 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 brauc. Palaidu, palaidu, palaidu. Man pēc tās avārijas ar to velosipēdu, es vienkārši skatos uz tiem visiem gājiem. Man tas viss liekas tik ļoti bīstami, kad nu... Piekrītu. Tā, tu man ir labā roka. Pārliecinās par labo roku, neviens man nebrauc. Šis ir es atceros, tikko gribēju, lai es iekrītu. Tā, te man ir 30. Tā jau būtu labāk neslēgt, bet nu labi šitā vēl neskatīs. Es domāju, iebraukt. Nu, tā kā ielēm. Tāksim kristējumā pa labi. Cerēt, ka tāda kāda apmūna mašpatīs. Lai gan nebūtu izdevīgi. Tā, te ir dzīvojamā. Jā, dzīvojamā un vienvirzieniņš. Tas nozīmē, ka man te ir 20. 3 minūtes 52 sekundes. Nu, sarnēm tā, ka vilkties arī tu nevari. Nu, bet es nebalkos, nu tu dzīvojumā, ko tu man tagad gribēji. Nē, es domāju tādā ziņā, nu, kad balāna tur vēlas un tā bezīm uzlikt. Tur šitā laikam nebija izdīvākā vieta, kur man tagad iedzīt, jo laiks te beigās esi. Šoreiz ripoja krietni vairāk, kā jau nu jā, labi. Krietni okay, vairāk. Ok, visas izkrita. Viss tas zaudējas, jā. Kā mēs pat vajag ilgāk varam nebraukt. Nē, nu bišķi tā pabrauksim, lai mums ir tās 10 minūtes. Bet Bāc. To, ka tu ierausi uz stop zīmi, tu es nebija. Bāc, es redzēju to stop zīmi. Es nebiju domājis, kad es jau domāju, reāli viss ir suši atkal, jā. Bet es tiešām, es redzēju to stop zīmi, bet es kaut kā vienkārši redzēju. Bet šitā izkrita eksāmenā, tāpēc, tu pieripini, redz tā, tas brauciens ir samērā tāds droši un koncentrējusies esi, bet tas, kad tu redz uzreiz iespēju, brīvs ceļš un aiziet, un tu jau diezgan normāli sabremzē, bet šoreiz ripams palika točs un diezgan stabils. Un es gaidu, kad būs tas tavs stops, nav. Un es gaidu, kad... Un tu man sākumā pasaki, man kāds, ko es neizdarīju, tā kā kādu nepalaidu, tā kā brīvs visu tīk. Tāksim regulējumā pa labi. Interesanti. O, cik labi, ka tas nevarēšu neesi suši. Jā, tās zivs. Zivele. Tā kā jēdā. Tik stūdi. Tā apgriežamies ceļu posmu. Šeit, jā? Es liekas, šito mašīnu tu nav vispār darījusi. Es nezinu, es to tur mācēšu. Atceros, ka tev viss ir daudz zemāks, tā kā. Tā, šķirā.
uzdrīza kafijas krusti, ko man pārslēdzos. Paldies! Tas ļoti solīdi, laicīgi apstājās un tā. Nu jā. Forši. Nav kā Rīgā, jau sen būtu kāds man Rīgā tā gāze vienkārši jau spiest iekšā. Palabi reklāma. Nu, 7.17. Nu jā, nu jā, nu jā. Bet tomēr... Bet redz, mazajās pilsētās var iekrist tikai uz tādu neuzmanību. Jā, bet, tiešām, jo tā... Kā tu varētu apzīmi iekrist? Es pati brīnos. Es necerētu, ka vienkārši tāpēc, ka vienvirziena, man liekas, tu jau visus pamanīji, visu, kas ir, tur nav jēgas. Un te nav arī, zin kā, tāda smagie vienvirziena, kāds bija Daugavpilī. Jo Daugavpilī, tikai mēs toreiz braucām ar to instruktoru, tad tiešām bija tā, ka knapi tu kā griezies, viss uzreiz ir. Uzreiz tā zīme ir ļoti augsta uzstādīta. Skatītājs zina, ko nekad nevajag darīt. Nekad automātam neslēdz reversu, ja tu ripos priekšu. Jā, ah, okay. Nekad to nedara, tāpēc, ka nu, var ļoti dārgi izmaksāt. Labi, labi, labi. Man te iet garām. Padodu labāks reversu. Jo tu reāli maigi, nu, viegli ripojas priekšu, okay. Un tu moči iekšā pagaidīt. Nu, kārba var sabojāties, ja? Nu, var neveiksmīgi trāpīties, jā, tā kā šito okay. Lietu nevajag darīt. Okay. Yeah. Ar automātu vienmēr vajag tiešām apstāties, un ar manuālo kārbu jau arī tieši tas pats, ka ja tu ripos priekšu, kaut vai nedaudz, mēs pa galvu. Tad noteikti nevajag slēgt ar bibliotekšu. Tāksim, regulējumā pa labi arī vajag apstāties. Ar manuālo var otrā darba, ka tu ripo uz aizmuguri un ieliec pirmā, bet var laist toļā sevi. Jā. Bet uz priekšu ripojot nevar slēgt. Okidoki. Nu, viss pēdējās sekundes tikai. Nevēl tu izskatās uz to tevi, viss būtu labi, ne? Nu, es domāju, 100%. Nu, es jau točinu, es jau domāju, visi sādi. Blī, man nebūs suši. Netikšu pie pārējā konflikta. Suši tāpat paņems. Redz kā. Kā jau sapratāt video, tad Gulbenē izdevās man uzvarēt. Un man liekas, ka tā bija tāda beigā nejošība, vai ne? Jā. Tā kā uz stopzīmēm redzat, cik vienkārši var izkrist. Un mans ieteikums tiešām, tad, kad jūs kārtosiet eksāmenu, sākumā vienmēr, ja jums ir krustojums ar stopzīmi, nekad nedomājat par iespēju izmantošanu, bet sākumā pieripiniet, piedomājat pie tā, lai tiešām stops ir fiksēts un tikai tad domājat par iespējām. Tā kā tā, bet pirms Signe pildīs savu uzdevumu, ko tu esi nopirkusi? Skumbrija filējuši tomātu mērce. Izklausas ļoti interesanti. Nav mana pirmā izvēle, ko es pirktu veikalā, tāpēc mēģināsim. Nu, kā tu teici, pirmā reize stāvēja pie plaukta un... Jā, pirmo reizi stāvēja pie plaukta un izvēlējos kaut ko, kas man negaršos. Un to ir izdarīt ļoti grūti, jo patiesi tu izvēlēsi to, ka tev garšos. Tā kā... Tā kā, nu, varēsi nobaudīt, vai ne? Jā. Bet pirms sāksim Signes pareizāku uzdevumu jāpildīt, tad gribēju pastāstīt to, ka šobrīd februārī mums autoskolā ir... Ļoti laba akcija. Mums ir 75% atlaida B kategorijas teorijas kursam. Varu pastāstīt arī to, ka drīzumā mēs arī sāksim organizēt A kategorijas grupas, tā kā pa lielumu šajā sezonā mēs spiedīsim tieši uz B un uz A. Un tad visus darba pienākumus, kas saistīti ar klientu apkalpošanu, tad mums ir uzņēmusies Signa. Jā, un, es jums visiem atbildējums. Jā. Un jā, tā kā Signe ir uzņēmusies tos galvenos klienta apkalpošanas pienākumus, tad varbūt tie, kas ir skatījušies man TikTok un
Instagram zinat, kad mēs meklējam vēl vienu darbinieku. To mēs arī esam atraduši, bet tas darbinieks mums vairāk pildīs tādu funkciju, kā filmēt dažādus TikTokus, montēt video, jo ļoti daudz, kas ir sakrājies, kas nav vēl samontēts. Un es domāju, ka viņš arī mums palīdzēs ar visādām marketinga idejām nākt palīgā. Tā kā tā, bet šobrīd vēl neatklāsim, kas tas ir. Tas mazliet paliek uz priekšdienām. Nav vairs ilgi palicis, jo februāra vidū tad mēs kopā ar viņu sāksim jau darboties. Un tad jau jūs vairāk varēsiet uzzināt, kurš tad ir tas darbinieks, kurš strādās balā. Vēl gribēju pastāstīt to, ka šobrīd autoskolā ir ļoti forši mācīties teoriju un ērti, tāpēc, ka 8 moduļus jūs varat klausīties no jebkuras ierīces svētā laikā. Tas ir ieraksts, pēc katra moduļa sanāk, kad jums ir jāizpilda tests, lai tiktu pēc tam pie nākamā. Sanāk, ka nedēļas laikā jūs varat noklausīties 3. Vairāk, diemžēl, nav iespējams, jo tas ir noteikts pēc ministru kabineta noteikumiem. Bet tāpat sanāk, ka diezgan ātri 3 nedēļās jūs varat iziet šos 8, un tad atlikušos 3 moduļus jums ir jāklausās klātienē, jo kopumā mums viņi ir 11, un šī visa sistēma arī tātad ir noteikta pēc ministru kabineta noteikumiem. Citu variantu nav, nevienā autoskolā nav tādas opcijas, ka viss varētu šobrīd būt, pieņemsim, e-vidē. Tā kā ir tā proporcija 8+3. Tas īsumā par autoskolu. Tagad ķersimies klāt Signes uzdevumam. Un tev bija, manuprāt, 2 karotīcijas, nemaldos. 2? Jā. Man attaisīja tev? Jā, attaisīja. Man dakšu sagatavoti jau. Bet tu jūs nevajagš labi smaržo. Tu esi mērķi parējais mērķis. Nezinu, ļoti. Viņš tiešām nesmaržo slikti. Viņš tiešām nesmaržo tiešām. Nezinu, man nepatīk šitie visi. Viņš garšo īstenībā pēc tāda līdzīgi, ka īstenībā suņu konzervi viņa arī citādi to smaržo. Nā, ir tā. Suņu konzervi? Es smaržojos. Man nepatīk suņu konzervi. Labi. Man ļoti nepatīk arī kečups. Tev lielāks gribas, jā. Jā. Man nepatīk arī kečups. Atceries suši, man bija šāds gabaliņš. Tā kā tev es tev jau trešo reizi cenšos pateikt, ka man arī kečups nepatīk, un te ir tieši arī kečups. Vienkārši skatos, lai viss ir godīgi. Nav slikti, es domāju, ka nav tiešām. Nav pārāk arī labu. Es domāju, ka būtu bijis daudz trakāk, ja mēs būtu mēģinājuši kaut kādas tās asās vistiņas, kuras bija filmējuši, man liekas, Keto Games tajā kanālā, kad viņi ēda tās asās vistiņas, un tas varētu būt traki. Nē, tas būtu jo normāli. Tur tiešām būtu vienkārši sarkanas sejas, es domāju. Nu, normāli, vai ne? Nu, nav, tu trakas arī pagaršoši, un viņas spēcīgi. Jo man nelieks, ka ir tik traki, es domāju, ka viņi simulē. Man negaršo, man tiešām nepatīk. Tā mērķis ir diezgan solda. Bet man nepatīk. Kā jau kečups? Man nepatīk, tā zirka. Tā ir normāli. Tiešām, no šeit tas nav sūdīgākais uzdevums, tas ir toši. Nē, man tā nepatīk, kā, es negribu. Tā mēs, man liekas, esam bišķīt nofeilojuši. No, nā, tu tagad runā reāli pēc savām garšu kārtiņām. Man nepatīk tāds lietas. Un tur vēl tā āda. Labi, visu otrs gabaliņš un visu. Nē. Un suņu divi gabaliņš, taču divi suši apēri. Bet suši ir garšīgi. Davai. Kā sacīt, nu, ja zaudēji, tad jāmāk zaudēt. Tu tā aizstāc reāli, kā tiešām viņš būtu super negaršīgs, bet man nav, tiešām negaršo. Tev kaut sapūvis soli būtu jādod, tad es saprastu, tad būtu diezgan pretīgi. Nu, es gribu, ne? Pirmā brokastīs šādas ēdīsim, ne? Tālāk, Signe savu uzdevumu būs izpildījusi. Redzēs, vai mums sanāks aizbraukt, jo mums nav ar tevi nofilmēta Daugavpils, Rēzekne, vai ne? Un Liepāja, es nemaldos, vai ne? Jā, man liekas, Daugavpils, Rēzekne, Liepāja. Un skatīsimies, kā būs. Ja sanāks, tad aizbrauksim, nofilmēsim. Katrā ziņā es domāju, ka noteikti arī samērā drīz būs video ar jauno darbinieku, ar kuru tad mēs izbrauksim noteikti Rīgā eksāmenu, visticamāk ar golfu ar manuālu, un paskatīsimies, cik tad labi viņš vai viņa, šobrīd neatklāšu dzimtu, lai mums ir vēl interesantāk, proti tad izbraukt pēc noteikumiem,
ar maršrutu visticamāk, kas viņu nežēloši, tāpēc, kad es saprotu, nu, es tā minu, ka tur tiesības ir kaut kādu gadu, kaut kas tāds tā kā samērā svaigas, nezinu gan, kur liktas, vai Rīgā, vai kādā citā pilsētā, bet no tā, tā kā, es domāju, arī ar šo darbinieku arī būs gan jau kaut kādu jaunu YouTube video, un tā, tāpēc domāju, ka kontents būs gan interesants, tāpēc noteikti turpināt sekot, un tie, kas vēl nav piesakojuši, tad piesakot, jo gan jau būs interesanti viss kaut kas arī pa vasaru, vai ne? Noteikti būs interesanti. Jā, tā kā tā. Labi, tad jau viss, un tad jau tiekamies nākamajā video. Tā.